Re, viss ēters ir te! Uz otro kongresu šodien pulcējās Aināra Šlesere vadītās politiskās partijas Latvija pirmajā vietā pārstāvi. Tajā ievēlēta jauna partijas vadība, ieskicēts piedāvājums, ar ko politiskais spēks startēs rudenī gaidāmajās Saeimas vēlēšanās, kā arī partijas kandidāti ministru amatiem. Turpina Ģirds Zvirbuls. Partija Latvija pirmajā vietā dibināta pagājušā gada augustā un sākotnēji par partijas priekšsēdētāju ievēlēta Saeimas deputāta Jūlija Stepaņenko. Taču, sākoties karam Ukrainā, partijā radās domstarpības, kuru rezultātā Stepaņenko un viņas dombiedre Ļubova Švecova tika izslēgtas. Tādēļ šodienas kongresā viens no pirmajiem uzdevumiem bija jauna partijas priekšsēdētāja vēlēšanas. Šajā amatā vienbalsīgi ievēlēts partijas faktiskais līderis Aināra Šlesere, kurš gan cits. Mēs varam būt tā partija, tie politiķi, kurus Latvijas sabiedrība varēs izmantot, lai izcelt šo valsti no šī purva, kurā mēs esam nonākuši. Runājot par savu piedāvājumu, Šlesere sola apvienot Latvijas tautu kā vienu lielu un, domājams, tradicionālu ģimeni. Padzīt radikāļus, rūpēties par ekonomikas un eksporta attīstību. Savukārt, pašreiz pie varas esošajiem Šlesere veltīja skarbus vārdus. Ja paliks Kariņa un Levita režīms, tad viss būs vēl sliktāk. Tāpēc, ka šai kompaškai, tā es jums varētu teikt, viņiem vispār nekas cits neinteresē, kā vien noturēties pie varas. Vai jūs esat redzējuši, ka mūsu izcilais tā saucamais prezidents Levits ir stāstījis, ka attīstīt ekonomiku? Jā, starp citu ir, jā, es vakar te Facebookā ievietoju. Saka, ka mēs attīstīsimies vēl straujāk un labāk kā Rietuma Eiropā. Nu, cita planietītes, johēģi. Kaut gan Šlesere sola jaunu politiku, viņa komandā, jeb ēnu kabinetā, lielākoties politikā jau redzētas sejas. Ekspremjers Vils Krištapāns ir partijas finanšu ministra kandidāts, bijušais Saeimas deputāts Ringolds Balodis, tieslietu ministra kandidāts. Kādreizējā vairāku premjeru un prezidentu preses sekretāre Līga Krapāne varētu tikt virzīta kultūras ministras amatam. Savukārt izbijusī Saeimas deputāta Linda Liepiņa parlamenta spīkeres amatam. Partija vakar savās rindās uzņēmusi arī divus pašreizējos Saeimas deputātus Ramonu Petrāviču un Ralfu Nemīro, kas arī strādājuši valdībā vēl kā partijas KPVLV pārstāvji. Viņi tiek virzīti attiecīgi uz labklājības ministres un vides un reģionālās attīstības ministra amatiem. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavics, Latvijas televīzija.